Anna Brigadere, Dievs daba darbs, pirkstiņš sāp. Pavasaris auga pret vasaru, un, jo lielāks tas auga, jo lielāki auga darbi. Ļaudis teciņus vien gāja. Mātes gaitas bija nebeidzamas, bet Annele, tik pie mātes brunčiem turēdamās, jutās droša. Jo kas varēja uzticēties šais nezināmās mājās, tiem svešajiem kaktiem, tām svešajām sejām, kas dažreiz no lielcilvēku augstumiem noplaka lejā pie mazā cilvēciņa, smiedamās, zobgalīgi biedēdamas vai arī labinādamas. Jā, par tām vēl nekā nevarēja zināt, vai tās draugi vai ienaidnieki. Mātei apnika neatlaidīgā līdztecētāja, un viņa to bieži noraidīja, lai nu dzīvojoties viena pati, bet uzņemties dzīvi uz savu roku Annele vēl nekā nesamanīja. Kādu rītu Annele tupēja pie ugunskura, kur māte steidzīgi gatavoja brokastu. Blakus uz melna kāša kupliem, garaiņiem vārījās liels katls. Liesmas jautri sprēgāja, sarkanas sodrēja krelles joņu joņiem atsvītrojās, apsitinādamas skrejošām virtnēm katla resno dibenu. Anneli vareni kairināja piešaut šīm krellēm pirkstu, bet, cik reiz to pastiepa, māte brīdinādama bargi uzsauca: "Nu, sargies, deg!" Un viņa to atkal nolaida. Bet, kad katreiz klausīs māti, kā tad dabūs zināt, kas tas ir deg, šausti klāt, un Annele piešaun. Ai, vai to svelošo dzēlumu, caur kaulu kauliem, caur dzīslu dzīslām. Annele nu zina, kas tas ir deg, deg, deg. Zina arī pati vainīga, balsi palaist nedrīkst. Ko nu tad darīs? Raus balsi, cik spēdama uz iekšu. Bet kur iekšā liksi? Iespiežas balss kaklā, un kad nu sprūk ārā, tad ar tik varenu šalti, ka mātei aizkrīt ausis un pavārnīca izveļas no rokām. Pirkstiņš izliecis stāvu kā zaķītis. Māte saķer to, apskata, nav ne asiņu, ne pušuma, un par tādu nieku raudāt. Par veltu izbiedēšanu un nepaklausību Annele dabū ātru dunsku sānos. Māte sita! Tas sūrstēja vēl briesmīgāk nekā apdedzinātais pirkstiņš, bet nevarēja pateikt, kur. Dziļi, dziļi iekšā. Annele uzspieda roku uz krūtīm un žēli gaudodama vilkās čokurā kā tāsīte. Deg, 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 bet nezināja, kur deg. Mātei tas nekas liels, viņa paķer traukus un skries tūlīt laukā. Bet tā viss nebūs. Annele piespiedīs viņu atzīt to lielo pārestību, ko tai nodarījis nejaukais katls. Vismaz krietni izbārt katlu vajaga. Un tad apmīļot un apājāt briesmīgi svelošo sāpi. Un tā, kur māte pagriežas, Annele tai pa kājām. Atgrūž vienu roku, viņa ieķeras abām, un kājas ievilkusi karājas mātes brunčos kā ābols zarā. Uzsauc viņai, lai cieš klusu. Viņa spiedz kā uz iesma, kad māte spaini vienā pusē un Anneli otrā, grib ar Joni iet laukā pa durvīm. Viņas iespiežas abas. Annele dabūn otru dunsku sānos un tik vēl jaudā kā saķert stenderi un tā noturēties uz kājām, bet māte aiziet nosolīdamās atgriezties ar rīkstēm. Annele pie stenderes pieplakusi žņaudza to un slaka gaužām asarām. Visiem viņa durvīs pa kājām, bet nost nekustas. Kas iet garām, to pagrūsta. Vai, kā tev nav kauna? Liela meita, dīts kā tele. Kā nu Annelei nav kauna? Kauns ir, ka nevar acu pacelt. Bet ko darīsi, ka nevar pakustināt to sāpju un spītes smagumu kaulos? Nu pienāk arī tā lielā radu meita, kas jurģos iznāca pirmā pretī ar piepūstajām rozā piedurknēm. Tā ir liela smējēja. Kā ierauga Anneli, tūlīt skaita. Skatāt, ļaudis, skatāt! Bucītis aizskrēja, radziņus pameta. Meklējiet, ļaudis, kur bucīšu radziņi? Lūk, Anneles pierē!
aug asi kā nadziņi. Un viņa rāda ar pirkstu Anneles pierē. Annele nāvīgi izbijusies aizrauja elsu un piešāja pie pieres to pašu savu sāpošo pirkstu. Vai die, ja nu pierē tiešām aug ragi? Nē, glums, kas glums, berzē cik gribi. Bet lielā meita stāv un smēj locīdamās. Annele nu redz, ka ir piemānīta, un asaras tai atkal saskrien acīs. Vai tai lielajai meitai arī vēl vajag smieties par cita nelaimi? Ak, nav nekur vairs labi. Kur skatās, viss lūst un jūk, nekā vairs neredz skaidri. Tik kā caur miglu kaut kur māte skraida, laikam gan rīkstes meklē. Bet ja ar tām atnāk, tad viss ir beigts. Nē, nekas cits vairs neatliek. Jābēg tikai pasaulē, prom no visiem tādiem ļaudīm. Kājas Anneli aiznes, kur tā nekad vēl nav bijusi, tālu. Aiz klētīm, aiz dārza, kas viņai vairs daļas. Nu jau viņa pat aiz rijas, jaunais rudzu lauks aizpeld, viļņodams kā zaļa upīte. Lai viņš peld, Annelei jābēg. Bet pēkšņi rodas priekšā liela bedre, vai uz kakla iekšā krītama. Nav vairs, kur likt soli, Annelei jāstāv. Bet kas tur varētu spīdēt, dziļi tai bedrē? Tas tak jāiet palūkot. Annele noliekas uz vēdera un kopā ar lipīgu mālas pilvenu nošļūts lejā kā pa ledu. Bet kas tur lejā ir? Tur ir brūns ūdens, vidū apgāsta muca un uz pašām ķimenēm liela zaļa varde. Tā spīd saulē un kurkst. Labrīt, Annele! Annele vēl labi nezina, vai ar vardi ir pazīstama vai nav. Viņai liekas, ka ir. Viņa notupjas uz savu mālas pilvenu un sūkā. Pirkstiņš sāp. Zaļa zāle, varda laiž caur vienu piepūsto nāsi. Annele pašķiep galvu. Kur? Jā, ir gan. Bedres mala atrotīta mīkstu samtainu velēnu. Būtu labi to aptaustīt, bet Annelē vēl smagi jānopūšas. Gaužām sāp. Balti bērzi, varda laiž caur otru nāsi. Annele atmet galvu pavisam atpakaļ. Jā, turpat viņš stāv, bērza vīrs, ar vienu kāju tikna bedrē iekāpis, un aiz viņa vēl pulka citu tādu vīru. Bet pats pirmais bērzu vīrs ieaudzis debesu dzelmē, tik dziļi, ka gala nevar saredzēt. Skaties, cik gribi. To tā nevar atstāt, jāietek meklēt, kur viņam tas gals. Bet bedres mala vairs nelaiž augšā, kur kāju liek, lec mālas pilventiņi, un priecīgi kūleņodamies liek lejā līdz ar visu Anneli. Nevar! Annele raudulīgi sūdzas vardei. Zaļa zāle, varde pamāca. Jā, kad ar zaļo zāli tad var, tad tā lieta iet. Zaļā zāle pasniedz kumšķīti te vienai rokai, kur pieturēties, tur otrai, tur abām divām, un Annele ir augšā. Bērza vīrs, kur tev gals? Annele nu meklē ap bērzu riņķī skriedama. Gala nekur un nekur. Tu esi daudz lielāks nekā kaltiņu rija, viņa brīnās. Kas nu kaltiņu rija? Ko azotē iebāst, bērza vīrs lielās. Silta tev azote. Annele pieglauž vaidziņu baltai zīžu tāsei, silta. Pajā glāsta, skūpsta. Lokano zaru vijums noglāsta arī Anneli, kā viegli smaržojošs vilnis. Gari mati. Annele abrīno mērīdam šmaugo zaru pīni ar savām baltajām skrūlainajām peļastītēm, kas gradzeno visapkārt ap dzelteno lakatiņu. Man nav tik gari. Būs, augs, mierina bērs. Kur tev balss? Annele meklē, atmetusi galvu. Meklē.
Nu, kur citur būs kā tai zaļajā vijumā, tai zilajā dziļumā. Tur viņa sēd pašā augšā un plivina spārnus. Hū! Annele pārgalvīgi ujinādama liksies atkal pie bērza un mēģinās to apvīt savām īsajām roķelēm. Nevar. Rasns! Visi rasni, visi labi, dzied bērza balss pašā galotnē. Jā, visi labi, tur jau viņi stāv pulka. Annele iestos skaitīt. 1, 2, 5, 1, 2, 5. Bet kā nu noskaita tos, nāk citi. Kā noskaita tos, atkal citi. 1, 2, 5, 1, 2, 5. Annele iet soļiem. Annele skrej skriešus. Balts un balts. Visi kā viens, visi kā viens. Viens kā visi. 1, 2, 5. Bet, kad daudzi jau ir noskaitīti, bērza vīri sāk slēpties. Pazūd viens, pazūd otrs, izkāpja gara rinda citu. Tādu zemu, druknu, zaļiem bieziem mēteļiem līdz zemē sasegušies. Stāv cits pie cita un nekur nelaiž cauri. Annele nedroša, bet vai tāpēc neies? Kā paiet zaļajiem tupētājiem tuvāk, zeme sāk līgoties. Pasper vēl soli, kāja iegrimst kā spilvanā. Pastaliņa piesmeļas kā silīte. Hu! Ledaini augsts izskrēj caur kauliem. Annele pieliek otru kāju pirmajai klāt, arī tā piesmeļas. Nu ir 2 silītes. Brūnus burbuļus sizdama sūc supīti pāri auklām, līdz kauliņiem. Dziļāk. Vai, kas tas? Annele nevar vairs kustēt. Annele iemūrēta. Tas ir kas ļauns. Zaļie satupušies vīri nav labi. Klaks, noklaks biezoknī. Vai, Annele atskatās atpakaļ. Visi bērza vīri jau tai aiz muguras. Ko viņi var darīt? Viņi arī iemūrēti. Bet visi viņi labi. Bērza vīri, palīdziet! Svied rokas, rauj kājas! Jā, to Annele var. Viņa met rokas gaisā, speras atpakaļ, vicina, līdzsvaro sevi, izrauj jau vienu kāju, otru, grimst atkal, bet tad nu ātri neļauj vairs sasmelties silītēm, un kad kājas uz cietas zemes, turp vien, kur bērza baltie stumbri, ar bailēm uz papēžiem, visiem garām, kur tālumā māj un vizmo klajuma zelts. Annele izskrej saulē, te ir pļava, te tek gar mežmalu tas pats ceļš, pa kuru viņa jurģos atbrauca. Tad tas bija melns, tagad zaļš nobārstīts zelta zvaigznītēm. Vietām tās jau izdzisušas, tur stāv puduriem saraini polīši, baltgalvīši. Kā vējš piesitas galviņām, sariņas sabirst un aizlaižas pa gaisiem peldēdami. Ko vējš prot, arī Annele prot. Viņa piepūš pilnu krūti un laiž pati tādu vēju polīšiem virsū, ka uzreiz vesels lēviņš nobīstas un izjūkās spaļi. Bet Annele, vējodama kā plēšas, viņiem visur pakaļ, riņķu riņķiem pa pļavu, kamēr beidzot polīši kurkurais nobēdzis un noslēpies, un neviena vairs nav ko dzenāt. Kad nu tas darbs labi padarīts, Annele var atstiept kājas. Ir jau arī puspasaules noiets. Zāle bieza, smilgas stāv lielas uz slaidiem kātiem. Visapkārt šūpojas iesārtas vai zaļganas podziņas. Kas tur tajās podziņās varētu būt iekšā? Podziņas cietas. Ai, cik cietas! Annele spiež, cik jaudas, beidzot pārspiež gan. Annele! Sūrstoša, degoša sāpe viņai iesit pa pirkstiem. Tas tev bija par nedarbiem. Lielā apdeguma tūzna pārgājusi pušu. Vai kā sāp, pirkstiņš sāp? Annele galvu šūpodama gaužas uz vienu, uz otru pusi. Nav neviena, nav nekā. Annele meklē izbijusies. Vai, kas tas?
Kur mājas? Vai kur mājas? Bieza zāle, smilgas, slaidi pumpuroti kāti, māju nav. Mājas pa galām un prom no pasaules. Nāču, nāču, Annele sauc un gaida un nezina, kas varētu nākt. Bēdas krūtīs savelkas smeldzoši smagas, kāpi kā mākonis kaklā. Un nu arī sāk līt asaru tūce. Kur mājas? Kur mājas? Raudādama meitene uzraušas kājās un skrien meklēt mājas, bet ietek arvien dziļāk pļavā. Viņa ir tik maza, ka nevar saredzēt pļavai pāri, kur aiz lēzena paugura aiz jaunā rudzu lauka tupa kaltiņu ries jumts. Pļavas vidū saplaucis puduris koši sarkanu neļķu. Kā Annele tur iekšā, tā tās vijas vijumis tai apkārt kājām ar saviem lipīgiem kātiem, un Annele turpat gar zemi kā nostiepta. No kritiena iztraucēts liels zaļš sienāzis ielec Annelē pašā klēpī un brīnās. Annelē prauj raudas, bailes uzreiz pāriet. Sienāzis, tas ir vecs draugs un paziņa. Sisi, zila debes. Cilādams drīz vienu ragu, drīz otru sisina sienāzis. Annele norausta elsas, kā negaisam pārējot. Zila debes, labi. Sienāzis cilā drīz vienu ragu, drīz otru un bolās. Sisi, saule. Un ar vienu lēcienu Annelē pa pieri un pļavā. Saule karsta kā pirts. Anneles izstieptās kājas kūp, pastels raucas čokurā. Ilgām neatlaidīgām pūlēm vienu kāju braukot gar otru izdodas gan pastels noraut no kājām. Bet kā attaisīs sabriedušās auklas? Labi, arī tā labi. Būtu pavisam labi. Guļa mīksta kā spilvenā, rokas kājas kaist gaišas, bet kaut kur nav tā kā vajaga. Kaut kur tumšs. Pirkstiņam tumšs. Nē, ne pirkstiņam vien. Vēl kaut kur krūtīs smeldz, maza tumsiņa. Tai saule iet apkārt. Tā piesit kā saugdama ar āmuriņu. Tuk. Bet Annele nezina pateikt, kas tas ir. Ilgi Annele skatās debesī un domā. Galva paliek smaga. Ajā, žūžū, vējš iečukstas. Smilgās. Sisi, saule. Zāle, puķes, pumpuru vālītes, tūkstošbalsīgi līgodamās, glāst Anneles vaidziņus. Ajā, žūžū, iesmies vējš un iekrīt kā ūdenī. Jā, vējš nozudis, bet kas nu tur nāk? Lūk, pabāž galvu sieva. Liela sieva, kā būtu vecmāma, bet nav vecmāma. Ar vienu roku aizsedz sauli, ar otru vēl garu lakatu un lien taisni Annelē virsū. Taisni pašās acīs. Dod man to pirkstu, sieva sauc. Un Annelē jādod, bet kā ņem pirkstu, tā paņem paša Anneli. Ar lielā lakata stūri aizspiež tai acis un nu tik iet kā ar vēju. Annele jūt, nemaz vairs viņu netur, tūlīt laidīs vaļā pavisam, un kad tad kritīs, tad izkritīs zemē cauri, un kad nebūs zemes, tad it nekur vairs nebūs, kur nokrist. Ak, tās lielas bēdas! Turi mani, Anneles kaklā kāds kliedz, bet nevar izkliegt. Kad nevar izkliegt, Annele no ar varu. Lai iet acis vaļā. Un ko redz Annele, kad acis vaļā? Ne lielās sievas nekā, bet viens gan skrien gar pļavu. Viens sauc, Annele, tā jau māte, Anneles pašas mīļā mazā māmucīte. Ai bēdas, kur nu jūs visas palikāt? Bet vai māmucītei rokās nav rīkstes? Nevar labi zināt, droši būs aizšauta priekšturamās bruņas. Pirkstiņš sāp, Anneli gaužas jau pa gabalu mātē pretī.
Māte ir klāt kā ar vēja spārniem. Nesāpēs vairs nesāpēs. Siešu pamīļošu manu mīļo mazo, un māte paņem un aiznes Anneli uz rokām, skūpsta un glāsta, tik skūpsta un glāsta vien, un nepiemin ne par rīkstēm, ne par neklausīgu bērnu, ne par sabristām kājām, it ne par ko. Un saule meklē un neatrod vairs Annelē neviena tumšumiņa.